Sveiciens futbola cienītājiem ar Rīgas kārtas vidusskolas stadionu. Meta pret Rīgā FC, meta joprojām bez punktiem turnīra tablā. Savukārt Rīga vismaz uz brīdi ir nostumta uz otro vietu turnīra tablā. Metai nav tik liela auguma parametru tur, tāpēc piespēle pa zemi šoreiz iet sitiens pāri vārtiem. Jā, tur bija Antonijs Černomordijs. Jānis Grīnbergs izpilda stūra stienu, labs centrējums sitiens, kur bomba tur vārtu priekšā ļoti bīstami, ļoti tuvu meta bija vārtu gūmam. Nepieskatīja, noslinkoja varbūt vārtiem savā virsnīgas karjerā. Piščevičs, laba piespēles sod laukumā Milošiņš, tas bumbai netiek, tagad krītiens, sitiens, rikošets un bumba uz stūra stienu aiziet. Atspēlē atpakaļ Kamešam. Uz perimetru, kur var Babajan sīst un sit Grīnbergs. Sod laukumā Gomi piespēlē uz talos tabu. Novikovs! Jegors Novikovs uzsit pa vārtiem. Birkič atvairā. Sarūktina tādā ziņā, ka arī Lipi Vilozu ir vairāk kā desmitnieks. Tagad Miloševičs ar korpusu nostum, bet netrāpa vārtu Rami. Ar korpusu cīnījās Miloševičs pret Iļu Kornu. Vientiesu uz labo flangu tagad. Ļoti augstu lido bomba no Emīla Birkas. Cīņa sod laukumā sitiens Uldriķis! Normunds Uldriķis tika pie pulmas sod laukumā. Gaisā drīzāk neļaut pie tās tikt pretiniekam. Nātā bīstami aiziet Džurišičs, bloķēt sitiens Sorokins. Labi, šeit pa kreiso malu aiziet Babajans, piespēl gar vārtiem un tagad Vilozu netrāpa pa bumbu. Tagad ļoti blīva aizsardzības līnija ar trīs centra aizsargiem. Pieciem aizsargiem līnijā Kaspars sitienu, bet garam vārtiem. Daņila Janovs. Gribas vairākus metus jaunos spēlētājus uzslavēt. Neraugoties to, kā mačs beigsies, sitiens no distances Sorokins. Leo piespēlē uz malu, gar vārtiem piespēlē Ramos. Nē, Ramos netiek pie bumbas, Birka tur. Un visi izdara pareizi. Diezgan tālu aizdītē Mils Birka. Kādus 15 metrus uz priekšu Ozoliņš piespēlē Muritāla. Muritāla tiek pie bumbas sodlaukumā. Muritāla ar bumbu sīties, stalies tur ir vārti! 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 Junusa Muritāla meta vadībā pret Rīgu! 82. Minūtē Muritāla atkal gūst vārtus. Tie ir viņa 4. Vārti Latvijā. Un kas notiek šeit par svinēšanu svinībām? Vienīgā iespēja metāja otrajā puslaikā, te visur. Rīgas derbijs, kā nekā īstais Rīgas derbijs, centrējums sodlaukumā 1-1! Ļoti ātri panāk neizšķirtu Rīga. Antonijs Černomordijs reabilitējās par epizodi pirms minūtes. Piespēle tur Fjodorovs viens pats, Fjodorovs gar vārtiem, sitiens, Janovs neseko, tagad seko Džurišičs pāri. Marko Džurišičs. Šoreiz palīdz aizsardzībai, izsit bumbu prom. Gaisa divcīņā desmit spēlētāji uzreiz sitiens pa sevi. 89. Minūte, tālā piespēles sod laukumā, bumbas bīstami sod laukumā, un jau apgriežas sitiens bloķēts. 10 reizes bloķēts šis sitiens, bet arī ar galvu viņš ir labs. Tāpēc viņš tur gaidīs piespēli, visi gaida, centrējums uz tālo stabu, bīstami jau Sorokins, bumbu noķer, Sorokins krīt, izskatās, ka meta notur neizšķirtu. Laika minūte rīt, Marko Džurišičs, piespēlē uz priekšu Džurišičs, Fjodorovs sitiens, kur bumba nav vārtos, tur ir kāda spēlētā, tur ir grūstīšanās, bet bumba tagad nav arī vārtos, bumba ir Sorokinam. Tad jau septītā ir! Notur metā arī šo Rīgas standartu Fjodorovs. Vitalijs Pasjonikovs vilpju un metā pārtrauc. Pārtrauc zaudējumu sēriju virslīgā, pārtrauc 15 spēļu zaudējumu sēriju pret Rīga FC un kļūst par pirmo komandu, kas šosezon atņem punktus čempioniem. Viens pret viens, kurš tu būtu ticējis šādam iznākumam.